tih huge istas, kad pritis piebrauc klāt. Jā, jā, tas ir tirsā. Ātri nebraucu, domāju, vienkārši sit augstu olī. Bļa, tāda šu... Es filmēju! Tas varēja! Bļa, dirsā. Aku. Jā, tu esi lielākais G. Thank you.
Fricis! Fricis! Yes! Тесли. Где-то, да? Да. Тя раз, байк. Бет фриц то издари. Nu par to galvu. Redzēs, kas ir? Tu nevar izmest vienkārši, tev ir jālic pirma. Tu ir kreks, te ir kreks. Ir jāpapo reku no šitās vietas. Jā, un kā viņš to izdarīja? Jāpārni to metrs vēl pār. Fricis. Bet tas ir Fricis, viņš to var izdarīt visu. Jo Fricis var visu izdarīt, visu rafākajos spotu. Jā, vai ne? Dance.